Un tie iedzīvotāji, un tie Matrīs iedzīvotāji, un tie Garkalnes iedzīvotāji, mēs dzīvojam tādā trauksmainā laikā šodien. Atkal vēsture atkārtojās. Faktiski jau man ir jārunā tieši par Garkalnes novadu, par Garkalnes novadu situāciju, bet es gribēju parunāt arī par šīs situācijas nozīmību un izpratni kopējā šī gadījumā jau sanāk pasaules kontekstā. Un sāk, teicam, ar tādu ārkārtīgu primitīvu un vecu teicienu, ka viss varbūt zin, ka ja tu pats sevi sargās, tad Dievs tevi sargās. Nu, un to es sāku tāpēc, ka, teicam, šis gadījums ar mūsu imēģisko kaimiņu Krieviju, pēkšņi gadījās, ka lielai daļai politiķi ir ārkārtīgi liels pārsteigums, ka Krievija mums ir agresors. Nu, dīvaini, ka, teiksim, kaut vai šajā pašā Ukraina gadījumā tiek izmantot scenārijas, kas tika izmantot 14. gada Latvijā, ja jau to cilvēku tagad ir aizmirstuši, un tas liekas tā dīvaini. Nu, nekas jauns jau nav izdomāts. Principā ir precīzi tas pats scenārijs. Nav viena šāviena, ir balsojums, ir padomes, ir stārējais, un pēkšņi mēs atrodamies toreiz Latviju, Igauni, Lietuvu, tagad, piemēram, tā ir Krīma atrodas Krīvijas sastāvā. Bet, ko es gribēju uzsvērt, tur tieši ir runa par mūsu Garkalnu. Tad mēs šeit dzīvojam ļoti daudz tautības kopā un ļoti labi dzīvojam, jo mums ir investīcijas gan no Krievijas, gan no Ukrainas, gan no citām Rietuvu valstīm, un mēs esam ļoti labi kaimiņi, jā. Un tikai tāpēc, ka valsti vada, nu, imperijas noskaņotas cilvēks, teiksim, konkrētā gadījumā, vai cilvēki Kīna, es Krievijas pašreizējo politiku tik labi nezinu, un uzskatu, ka realizētā politika Krievijā ir ārkārtīgi pareiza un auglīga, nu, tad tāpēc nevajag vainot, teiksim, kaut vai tos pašus Krieva cilvēkus, jo visi Krieva cilvēki nedomā tā, un tie gan ir kultūra darbinieki, gan īpaši biznesa darbinieki, jo biznesa, kā jūs zināt, ir ārkārtīgi jūtīgs instruments un šīs investīcijas kaut kur vai kaut vai līguma attiecības. Ja tu nepildi vai, teiksim, pēkšņi tavs valsts vadītājs ir sajūtas, nu, varbūt mazliet dīvains kļuvis, ja radu apstākļus, ka, teiksim, kaut vai šis tas Krievijas rublis krīt, un tev ir noslēgt ilgtermiņa līguma ar Krieviju, un, teiksim, viņi paliek neizdevīgi, ja, nu, tu savu preces vairs nevar piegādāt par adekvātu cenu, ja, kaut vai tas vien, ja, kaut vai otrs, teiksim, šīs pašas investīcijas, Krievi investīcijas pie mums Latvijā, un, teiksim, tas arī ļoti jūtīgs instruments, ja, nu, kā viņš šeit jūtīsies, un kā viņš šeit dzīvos, ja, un, teiksim, principā, viņš, pa zināmā mērā, Krievijā var uzskatīt par noderējiem, jo viņš lūk savu naudu neiegūtu Krievijā, jā, bet mēs ar viņiem skatāmies tā dīvaini. Tā kā katrs gadījums ir jāievērtē indāru, un nekādā gadījumā nevajag ņemt un visus Krievus uzskatīt par investoriem. Tiem, kas uzbrūk atņem laupa, ir ļoti labi Krievi, ir tā, teiksim, kas to nedarē. Un es piedāvoju, ka, teiksim, konkrētais gadījums ar Krieviju, nu, Krievijas ekonomikā, nu, nebesīs, un absolūti nekādu labumu, jo faktiski, nu, jau paskatoties kaut kāds Krievas ziņas, nesaprotams, nu, kur viņi visu slavē, viņi paziņoja, ka 8% no viņa budžeta tiks novirdzīt kādu gadu Krimai. Labs jautājums, ko Krimu dot Krievijai? Viņi ir jāuztur par 8% no Krievijas budžeta. Teritorijas atkarība tur ir vispār niecība. Ne Krimu, ko ražo, ne viņiem ir savu elektrību, ne viņiem ir savus ūdens, viņi neskaits visu Karabāzes, kurus arī jāuztur, ar kuras atrodas principā. Tādā pašā kā Baikā lezerā ir absolūti nenozīmīga vieta, kas nenosaka nekādu pasaules strateģiju. Ja Dardanelles šaurums nav NATO lielgabalu, kur kaut kā īsti neizprotu, kāpēc viņi ir vajadzīgi Krievijai. Nu, tas ir vienīgi, ka kaut kādu patriotismu jūtu vadītam. Ja tas pret Krievijai tā ir nepieciešams, tad, domāju, 8% zaudējumu budžetā, nu, ko viņi paši zaudēja. Un plūsājiem es parēķinu kaut vai kaut minimālas sankcijas no Amerikas puses vai naftas cenu kritumu. Tas var radīt nopietnu katastrofu Krievijas ekonomikā, jo tā Krievijas ekonomika jau arī nav tik ārkārtīgi labā stāvoklī, es pat uzskatu, ka viņa ir ļoti sliktā stāvoklī. Nu, kā saka, miers baro, nemiers post, un es ceru, ka, teiksim, šī ekskalācija neturpināsies tālāk.
Un viss būs kārtībā, un vēlreiz uzsver, kad mūsu novads, vismaz manā izpratnē, ir atvērts visiem sarunām, investīcijām un tā tālāk. Es uzskatu, ka ir kurš karš, pat labākais karš, ir daudz sliktāks par sliktu mieru. Lai jums veicās, un lai nesākās trešais pasaules karš. Kā iet, Āri? Ko dari? Gaidu nāvi. To guli, cel augšā roku. Kas tā ir par filmu? Ja runājam par žandru, tad traģikomēdija. Ja runājam par saturu, tad filma ir stāsts par veciem cilvēkiem, kuri jūtās nevienam nevajadzīgi, ne valstī, ne savām ģimenēm, un ir izdomājuši, izmantojot robus likumdošanā, iestāties Latvijas armijā, tad smieklīgi vai paradoksāli. Līdz ar to viņi atsakās no savām pensijām, un ņemot vērā to tā laika krīzes situācija, tad nu, viņiem arī tas izdodas. Nu, kā viņiem tur iet, tas jāstās filmā. Mēs, pensionāri, vecie ļaudis, esam atraduši risinājumu valsts finanšu krīzei. Mēs vairs nevēlamies būt apgādājami. Nekādi vecuma ierobežojumi man nelieks aizsargāt dzimteni. Oi. Diez vai mēs ar tā varētu? They are going to serve in the army instead of getting their pension. Banzai! Par šī brīža situāciju vispār politisko, tā filma iznāk tādā brīdī, kad tas karš ir pavisam tuvu. Jā, nu, par šā brīža situācija es varu tikai atbildēt par sevi, es nezinu, ko tie pārējie domā. Katrā ziņā es pilnīgi noteikti netaisos braukt uz ārzemēm, nedodies, te kaut kas notiek, netaisos braukt uz Krieviju, viņiem rakt ogles. Ir Latvijā pieteikusi daudz cilvēku, lai, ja tā vēsture atkārtojās, tad lai neatkārtojās tas, kā tas bija Ulmaņa valdības laikā, ja, kad vienkārši neviens nepretojās, un spilgts piemērs ir Somija, ja, kas ar savu ziemas karu pierādīja, kad arī maza valsts var turēties pretī. Un līdz ar to arī Ģivpuļi ir daudz mazāk. Es domāju, ka, ja tajā laikā mēs kaut ko tādu būtu darījuši, tad nebūtu tik daudz izvest uz Sibīriju un pat apšaudu. Smieklīgi! Kolēģi, smieklīgi! Ļausim notikumiem iet savu gaitu. Vec ar vecu tā gulēja, žīts ar pauru cauri skrēja, rilla sāja, ralla sāja, džimlai rūda, ralala, ai virvir, virvir, bam, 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 ai trrrr, rasa sāja, rilla sāja, ralla sāja, džimlai rūda, ralala. Izbeidzās! Paldies Dievam! Par jaunsargiem Garkalnē. Ko viņi dara un vai viņiem var pievienoties? Var viņiem pievienoties, ko viņi dara, viņi dara. To, ko dara jaunsargi visā valstī, viņi apgūst kaut kādas pamat iemaņas militārajās zinībās, ieroču apmācībā, reglamentos, ierindas apmācībā, izdzīvošanas apmācībā, sacensībās piedalās, bija viņiem militārā nometne pagājuši, bet sadarbība ar 19. bataljonu zemes sardzi, ko viņi vēl dara, mēs braucam apgājiem rāļu kapus, piedalāmies laistlējas dienas pasākumos, tagad būs nākošana daļa pasākums pie Garkalnes stacijas, tur būs jaunsargi. Vai tu jau pieteicies bija prātīgajos? Panzai! Rilla sāja, ralla sāja, džimlai stāsts būs par mūsdienu Indiju, kas, protams, ir saistīta arī ar pagātni un tomlīdzīgi. Bet galvenā lieta, ko es gribu
pievērst uzmanību, ir tas, ka skatoties uz indiešiem, nevajag skatīties to pēc mūsu mērauklis. Tāpēc, ka mūsu mērauklis ārkārtīgi atšķirīgi no tās, ko varēs redzēt tur. Bet tagad savukārt es jūs lūdzu aiziet pie galdiem un cienāties ar brīnišķīgo ēdienu, ko es ar virtuves darbiniekiem kopā pagatavoju. Tā kā lūdzu. Jā. Svētceļojums vai braukšana pēc garīgām zināšanām. Protams, var apšaubīt visu to, ko, teiksim, varbūt kāds, ko kāds sauc par guru vai par skolotāju saka, bet tajā pašā laikā šis te pats ceļojums kā tāds, viņš jau tev dod dažādu veidu informāciju, ko tu vari savā prātā apsvērt. Bet savukārt tas attiecās uz tiem cilvēkiem, pie kuriem tu brauc, tas ir tāds tā kā labs mērķis, lai vispār kaut kur braukt. Un līdz ar to iegulējis, tu esi jebkurā gadījumā, ja tu brauc. Tas ir tas, ko es gribu pateikt. Okay.